LV Floorball līgas spēles starp laukuma saimniekiem Floorball klubu Kurši un Liepājnieku pretinieku šodien sporta klubs Pārgauja. Pazīstināšu arī jūs ar pārējiem spēlētājiem pārējo sastāvu, kuri šodien dosies laukumā. Un gols! Gols nepaspēja nemaz iesākt jums stāstīt, kad otrās minūtes sākumā Liepājnieku pirmais virknējums sasniedz pozitīvu rezultātu un otrajā minūtē tāda situācija. Aktīvs presings no Pārgaujas puses. Un redzam, un atkal sadursme. Tur ir cietuši abas vienības spēlētāji. Un par šo epizodu izskatās, ka piešķirts ir soda metiens. Zvīnis dodas izpildīt floorbola augstāko sodamēru. Un, nu tā teikt, epizodes vaininiekam, Normundam Krūmiņam, pašam arī jāglābj situāciju. Jo, un šeit nu, neveiksmīga epizode. Jansons. Tālāk Lēvalds. Un pret uzbrukums. Labs individuāls redz gols. Lūk, ko nozīmē kļūda uzbrukuma zonā. Un sestajā minūtē rezultāts kļūst neizšķirts. 1-1. Bija uzbrukums Liepājniekiem. Atkal neprecīzi saspēle. Šeit tur sanāca piespēle piesnesim. Un bīstam gols! Mainieku komandas kapteinis Gustavs Griezītis, 20. Numurs, 9. Minūte atjauno vadību. Griezītis, Bliska, Puķīte. Un Vācsargs no atkal nevisai sekmīgi nospēlē un Griezītis gūst trešos vārds. Nu, un atkal nevisai sekmīgi nospēlē Dāvis Helmuts Zvejnieks. Nu, nefiksēja šo raidījumu. Zvīnim bija iespēja šajā mačā izcelties, bet viņa soda metiens lidoja pārvārtiem atkal. Sadursme būs noikam noraidījums tomēr Liepājniekiem par šo epizodi. Tā arī izskatās. Gols! Mainiek gūst vārtu skaitliskajā mazākumā. Lūkā! Es šeit iepriekš spriedelēju un analizēju, ka Pārgaujai vajadzētu pamatīgi laust spēli. Pagaidām, nu, tā teiksim, pārāk akadēmiski viss tiek veidots un spēlēts no Pārgaujas puses. Un gols! Nu, tomēr pirmais gols iekrīt skaitliskajā vairākumā. Nu, bija jāpagaida vairāk nekā divas minūtes, lai gūtu vienus vārdus. Nu, 4-2. 14. Minūtē. Vēl divas minūtes. Pat ar nelielu astīti Pārgaujai. Tā kā laika vēl ir. Izgājiens. Gols! Kaut kas neticams. Divi goli, divi vārti skaitliskajā mazākumā. Un Gustavs Griezītis. Gustavs Griezītis gūst hat-trick. Nu, nav mums līdzjutēji. Nav kas mestu cepures. Šoreiz gan aizmukt neizdevās. Labo malu. Tagad bumbiņu centrā. Metiens un gols. 5-3. 5-3. 16. Minūtē. Pārgauja gūst trešos vārtus. Mās trešdaļas ievadā teica, ka nu, svarīga saspringta situācija turnīra tabulā starp šīm abām vienībām. Un Lēvalds. Lēvalds panāk 6-3 otrajā minūtē. Ļoti ātri Lēvalds guva vārtus.
Nu, tāds kārtīgs akmeņu lauka darba gols. Neizdevās šo caurgājienu apturēt pārgājus florbolistiem. Krūmiņš, bliska, labs dribuls, apturēts bez noteikuma pārkāpuma. Un gols. 7-4. Pēdējais metiens, tomēr nav metiena. Un šis mačs ir noslēdzies. Florbol klubs Kurši ar 7-4 pieveic Pārgaujas vienību.